Itin bieži veiksmīga uzņēmējdarbības ideja rodas nevis domājot un sēžot, ko gan tādu jaunu un labu varētu sākt ražot, bet tieši aktīvi darbojoties un secinot, ka kaut kā pietrūkst. Tieši tā notika arī ar Latvijas uzņēmējiem, kuri pirms vairākiem gadiem vēlējās uzsākt mežizstrādi Krievijā. Sijā Ciedra sākotnēji tika dibināta kā kokapstrādes un mežizstrādes uzņēmums, taču, kad radās nepieciešamība pēc nopietnas meža tehnikas, kādu iegādāties nebija iespējams, uzņēmums pats ķērās vērsim pie ragiem. Tā tapa pirmais pašmāju meža traktors Deep Forest. Kad tas veiksmīgi bija darbojies jau 2 gadus, Ciedra veica tehnikas certifikāciju saskaņā ar Eiropas Savienības prasībām un ieguva tiesības ražot meža traktorus sērijveidā. Es domāju, ka pirmkārt viņi ir atšķirīgi ar to, ka viņi ir uzražot Latvijā, ka tur ir latviešu cilvēki to taisījuši, un tas ir latviešu kapitāls, kas to ir veidojis. Tas ir pirmais. Otrais, es domāju, tas, ka viņi ir piemēroti Latvijas apstākļiem vairāk nekā citas Skandināvijā vai citur ražotas mašīnas. Ja mēs runājam par tehniskiem rādītājiem, tad viņa var iebraukt daudz kur vairāk, kur nevar iebraukt citas tehnikas. Tad sliktākās vietās, purvainās vietās. Un tas, ka degvielas patēriņš ir krietni mazāks nekā līdzīgām mašīnām. Traktors sākas ar rasējumu un komplektējošo detaļu sagādi. Tās tiek pasūtītas no Somijas, Ukrainas, Ķīnas un Zviedrijas, bet dažas tiek izgatavotas arī tepat Latvijā. Lai beigās sanāktu traktors, ir jāpasūta metāls, riepas, dzinēji, hidraulikas komponenti, lukturi un citas detaļas. Vispirms notiek metāla detaļu metināšana, kā rezultātā rodas izturīgs rāmis. Tad tiek sakomplektēti tilti un piestiprināti rāmim, bet uz tā savukārt nostiprināts kravas nodalījums. Paralēli šim procesam tiek izgatavota ergonomiskā ērta kabīne ar trieciendrošiem stikliem. Tad traktorā tiek ievietots dzinējs, hidrosūkņi, sadales kārba un citas nepieciešamās sastāvdaļas. Nākamais solis ir kabīnes novietošana paredzētajā vietā. Kad tas izdarīts, elektriķis tajā ievieto visus vajadzīgos vadus, ekrānu un vēl dažas detaļas, ko savieno ar dzinēju un citiem mezgliem, lai operators vēlāk varētu ērti kontrolēt lielo tehniku. Starp citu, šo traktoru vadīt ir vienkāršāk kā vieglo auto. Kabīnē tiek ievietots operatora sēdeklis. Pēc tam traktoram uzliek hidromanipulātoru jeb krānu, ar ko notiks koku materiālu iekraušana. Nu tiek pieskrūvēti lielie riteņi, kas katrs svēr apmēram pustonu. Tieši pateicoties tiem, ar traktoru iespējams pārvadāt koku materiālus praktiski jebkuros meža apstākļos, arī caur dubļiem un ūdeni. Beigās vēl tiek veikta testēšana, un tehnika ir gatava darbam. Lielo mašīnu vada īpaši tai izstrādāta programmatūra. Ja traktors atrodas darbā mežos, tad ražotājs, pateicoties elektronikai, to var apskatīt arī neatrodoties blakus, un no attāluma nepieciešamības gadījumā veikt labojumus programmatūrā. Ja mašīnai pēkšņi nepieciešams remonts, ražotāja pārstāvji dodas uz vietu, kur traktors atrodas, un, ja iespējams, turpat arī veic tā labošanu. Lai gan dažas no saražotajām mašīnām aizceļojušas pie kaimiņiem uz Igauniju, galvenokārt tās strādā Latvijas mežos. Uzņēmēju nākamais mērķis ir iekarot Krievijas tirgu, jo klimats un meži šajā valstī ir ļoti līdzīgi kā pie mums Latvijā. Šobrīd tehnika jau sevi veiksmīgi apliecinājusi, taču kādas bija sajūtas pirms vairākiem gadiem, sākot visu no nulles? Noteikti grūtākais jau bija sākotnējais finansējums arī. Radīt kaut ko jaunu, nezinādams, vai tev sanāks vai nesanāks un investēt līdzekļus. Tad salikt kopā elektroniku ar mehāniku. Tas bija diezgan tāds sarežģīts darbs, kur varbūt pasaulē pie tādām lietām strādā ļoti daudz cilvēku, lai uztaisītu šādu te vienu tehniku, inženieri. Un tad mums varbūt bija 1 vai 2 cilvēki, kas to lika kopā, un tas nebija tik vienkārši. Es domāju, ka bez komandas izdarīt īstenībā tādas lietas pat nav iespējams. Jo vienatnē vai divatā ir ļoti grūti, bet ja visa komanda, ja viņa visa zina, ko tu gribi panākt, ir nosprausts mērķis, ko vajag panākt, un tomēr viens uz otru var paļauties, un katrs tomēr dara to savu darbiņu, ko viņš vislabāk zina un māk, tad finālā arī var sanākt tādu tehniku, kādu mēs taisam. Šis ir viens no tiem gadījumiem, kad Latvijā ražota prece patiešām spēja izkonkurēt citu zemju līdzinieces. Šī tehnika ir labāka caurgājamība. Latvijas apstākļos, kad nav ziemas, ir gari pavasari un rudeņi, kad zviedru tehnika bieži vien stāv un nekustās vai arī strādā tikai sausajos tipos. Mēs varam braukt, strādāt, pievest arī šīs izmaksas mums ir daudz mazākas. Tehnika ir salīdzinoši lētāka.